Re, viss ēters ir te! Bet COVID-19 infekcijai turpinot strauji izplatīties, Latvijas slimnīcās vakarā ārstējās 1461 koronavīrus pacients. Un kāda pat labana situācija ir Paula Strādiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā? Par to šorīt plašāk vaicāsim slimnīcas plaušu slimību un torakālās ķirurģijas centra vadītājai Dacei Žentiņai. Labrīt! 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 Kādi ir jaunākie dati par COVID-19 pacientiem Stradiņa slimnīcā? Cik tur pat labāk ir stacionēti COVID slimnieki? Un sakiet arī lūdzu detalizētāk, cik no tiem ir smaga slimības gaita? Nu, par šodienu man datu nav, vēl neesmu ieguvusi, bet vakar, manuprāt, bija ap 180 pacientiem mūsu slimnīcā stacionēti. Un smaga slimības gaita bija diezgan daudziem, precīzu datus nepateikšu, bet nu, varētu būt ap 40 varbūt. Jā. Tātad tie ir vakardienas dati, tātad apmēram 180 ārstējās un apmēram 40 no tiem ir smaga slimības gaita. Sakiet, kādas pat labāk ir slimnīcas iespējas uzņemt? Nu, protams, tieši runājot par COVID-19 slimniekiem, cik gultas vietas ir pieejamas, cik vēl ir pielāgojamas, kāda ir tā iespēja, ko šobrīd Stradiņas slimnīca vispār vēl var darīt? Nu, situācija ir ļoti mainīga katru dienu. Piemēram, šodien mēs varam papildus 18 gultas vaļā vēl šiem COVID pacientiem un acīm redzot pēc vēl dažām dienām vērsim vēl 18 gultas vaļā un pēc tam jau iesnākošie soļi. Kopā par gultām, nu, tātad tiešām ir arī apmēram šīs 180 gultas atvērtas. Precīzu skaitu es arī nepateikšu, jo ne visas gultas ir manā pāraudzībā. Jā, nu tā. Mēs par daudziem faktiem runājot par šo slimību, ik pa laikam dažus no tiem jau sākam uztvert kā pašsaprotams, bet ik pa laikam droši vien ir vērts atgādināt. Varbūt jūs varat arī atgādināt to, kāda ir tā atšķirība, teiksim, kāda ir ārstēšana pacientam ar vidēji smagu slimības gaitu un kāda ir šī te smagās slimības gaitas aprūpe? Tātad vidēji smagai slimības gaitai, par kuru mēs esam pieraduši uzskatīt slimību, kad pacientam ir nepieciešams skābekļa kaut kāds papildus piegāde, bet šī papildus piegāde neprasa ļoti lielus skābekļa resursus vai kaut kādus speciālas iekārtas priekš skābekļa pievades cilvēkam. Ja? Tātad tās ir nazālās kanilas, parastās nazālās kanilas, maskas un savukārt smagas slimības gaitas norisei ir nepieciešama jau daudz sarežģītāks skābekļa piegādes aparatūra, to mēs saucam par augstas plūsmas nazālām kanilēm, neinvazīvo ventilāciju un visbeidzot arī invazīvo ventilāciju. Jā, tātad, protams, ir papildus arī tiek doti medikamenti, kas šobrīd ir no apstiprināti starptautiskās vadlīnijās, bet neviens no šiem medikamentiem, diemžēl, nav panacēja. Nedaudz arī noteikti raksturojiet to situāciju, kādā šajās nu, grūtajos, tiešām sarežģītajos apstākļos strādā paši mediķi slimnīcā, aprūpējot šos COVID slimniekus? Nu, ir sarežģīti, protams, ir ļoti sarežģīti. Mēs neesam lāgā attapušies no iepriekšējās situācijas. Un, kad mums pāri beļās jau šis nākošais vilnis, tad, diemžēl, šis nākošais vilnis acīm redzam ir daudz smagāks kā iepriekšējais. Protams, kad trūkst personāla mums jāmeklē ļoti lielā steigā, un tas, ko es gribu uzsvērt, ir trūkst apmācīta personāla. Jo šobrīd publiskajā telpā valda tāda retorika, ka mēs tagad visus mobilizēsim, visus iesaistīsim, un visi tagad strādās. Tā nav. Cilvēks, kurš nekad nav strādājis slimnīcā un nekad nav strādājis ar COVID pacientiem, nevar atnākt un sākt strādāt uz līdzenas vietas. Ir nepieciešama noteikti zināma apmācība. Protams, ka krīzes apstākļošajā apmācība droši vien, ka ir ļoti īsa, bet tomēr tā ir nepieciešama. Jo vienkārši cilvēks, kurš aizpilda kaut kādu virtuālu vietu pie atvērtas gultas, neko neatrisina. Bet droši vien, ka šī apmācība būtu nepieciešama arī cilvēkiem, kas iespējams kaut kad sen pat ir strādājuši slimnīcā, bet šie COVID apstākļi prasa atkal pilnīgi jaunas iemaņas un savukārt ārsti, kuri ārstē pacientus, viņiem jau arī nav tik daudz tā laika, droši vien, nu, tagad iet un kādu vēl mācīt, jo arī tas prasa, vai ne, laiku. Tā kā no praktiskā viedokļa šis risinājums, kas tiek minēts, droši vien būtu ļoti grūti pat realizējams.
Jā, jums pilnīgi taisnība. Vienmēr ir jāatcerās, ka slimnīca nav sērkociņu fabrika. To nekādā gadījumā nevar šādi vienkāršot. Slimnīca ir ārkārtīgi sarežģīts organisms, ja tā var izteikties. Un ārkārtīgi sarežģīta sistēma, kurā strādājot noteikti ir jāzina ļoti daudzas lietas, ko cilvēks, kas ir pabeidzis augstskolu medicīnas tātad fakultāti, pēc beigšanas nemaz nevar zināt. Tieši tāpēc arī ir nepieciešams šie daudzie rezidentūras gadi, 5-6 rezidentūras gadi, lai cilvēks varētu vispār saprast, kas notiek veselības aprūpē. Mediķi un eksperti, protams, uzsver, ka vakcinācija ir vienīgais zināmais veids šobrīd, kā ierobežot un pārtraukt pandēmiju. Jūs minējāt sarunas sākumā, ka apmēram vakardienas dati rāda, ka 180 pacienti ir stacionēti slimnīcā. Sakiet, kāda ir proporcija starp vakcinētajiem un nevakcinētajiem pacientiem? Nu, šeit, teiksim, šo 180 pacientu skaitā. Nu, es varu atbildēt par savā pāraudzībā esošo struktūru vienību, un tur es domāju, ka vakcinētie ir apmēram 8%, un lielākā daļa tomēr no vakcinētajiem izdzīvo, lai kā arī nebūtu. Jā, un to jau rāda arī, protams, pagājušā mēneša data slimību profilakses kontrolas centrs publicēja tātad. Apmēram 90% no vispār visiem atklātajiem gadījumiem bija tātad nevakcinēti, un arī tie, kas nonāca slimnīcā, apmēram tur tas pats skaitlis ir līdzīgs. Bet sakiet, nu, kas ir tie argumenti, runājot ar pacientiem, kādēļ viņi nonāko slimnīcā, saka, nu, jūs droši vien jautājat, protams, ir vakcinēti vai nav vakcinēti, un kas ir tie viņu argumenti, sakot, kādēļ nav bijuši vakcinēti? Nu, tas slavenākais un galvenais arguments, protams, ir es nepaspēju. Jautājums, ko nepaspēja, ja visu vasaru Liela varētu to darīt. Liela daļa pacientu vispār izvairās atbildēt no šiem, uz šiem jautājumiem. Nu, tā pašreiz... Dažas ir atrunājuši kolēģi, diemžēl. Jā, droši vien tā aina dažāda. Sakiet, lūdzu, kā visa šī pandēmija šobrīd ietekmē tieši jūsu slimnīcā cilvēkiem iespējas saņemt palīdzību citu saslimšanu gadījumos? Mēs zinām, arī dažādi ierobežojumi ir, bet ir arī lietas, kuras nevar atlikt un gaidīt. Nu jā, patiesībā situācija ir katastrofāla un kļūs vēl katastrofālāk. Ir absurdi iedomāties, ka ja mēs atveram kaut kādu X gultu skaitu, tad šis gultu skaits darbosies neatkarīgi no tā, ka mēs varēsim sniegt tādu vai savādāku plānveidu vai akūtu palīdzību. Protams, ka akūtā palīdzība arī visā Latvijā ir ļoti apgrūtināta, tāpēc, ka personāls vienkārši tiek novirzīts uz šīm gultām. Jā, nu, jūs minējāt šos argumentus nepaspēju vakcinēties. Kā jūs teiktu tiem cilvēkiem, nu, kas nav vakcinējušies, ko jūs teiktu viņiem, lai šādus vārdus es nepaspēju, mēs tomēr izskaustu un nedzirdētu? Nu, man liekas, ļoti daudz vārdi jau ir pateikti. Manuprāt, ja cilvēks seko līdz akūtiem tiem notikumiem, kas šobrīd notiek Latvijā, un tai krīzē, kas šobrīd notiek Latvijā, nu, ir absolūta bezatbildība gan pret sevi, gan arī pret citiem. Nevakcinēties, ja? Tātad, nu, glābiet lūdzu sevi, glābiet radiniekus, glābiet tuviniekus, glābiet visu sabiedrību, ir jāvakcinēties.